Esiet sveicināti Latvijas Republikas 96. Gada dienā. 96 gadi. Šis laiks ir nesis mums daudz pārbaudījumus. Šis laiks ir pārbaudījis mūsu gara stiprumu, ir vienojis mūsu kopīgos mērķos. Protams, šis laiks ir nesis arī daudz piedzīvojumus un daudz prieka brīžus. Tikai kopā esot, mēs spējam sargāt un lolot mūsu tēvzemi. Godāt savas valsts valodu, savas tradīcijas. Un patiesi mēs katrs varam teikt, mana zeme ir mans spēks un vājums. Manas saknes tikai te. Vārds Līgatnes novada domas priekšsēdētājiem Aināram Šteinam. Mīļi līgatnieši šeit, attālākā vietā un plašajā pasaulē. Šodien kopā svinam tēvzemes dzimšanas dienu. Nav svarīgi, kādā zemes malā esam, svarīgi, ka domās un atmiņās savas bērnības zemē vēlam daudz baltu dienu. Pagājis kārtējais gads, kurā bijis daudz prieka, rūpju un raižu. Līgatnieši šis gads bijis dzīvu pārdzīvojumu un emociju pārpildīts. Lielajās skolas jubilejās tikāmies ar Berlīnas draugiem, no daudzām pasaules zemēm šurp sagaidījām tūkstošiem ciemiņu, kas teikuši atzinīgs vārds par līgatniešu darba tikumu, par rūpi pret savām mājām. Esam izpelnījušies godu un pienākumu nākamajā gadā rīkot nozīmīgus starptautiskus pasākumus. Lielās jubilejas priekšvakarā aplus uz papierfabrikas domu. Bet visi līgatnieši gaida fabrikas stāstu turpinājumu. Un tas noteikti būs, jo mēs ticam. Šis bijis emociju pārbagāts gads, bet līgatnes vēsturu māc, ka visreiz nostājas savās vietās, jo šeit pakalnos mīt, gudra un strādīga tauta. Un šī zeme laimes azotē. Šovakar, kaut arī svētku reize, vēlos pieskarties kādai ļoti nozīmīgai un nopietnai tēmai. Pirms 96 gadiem saltā rudens dienā tika iedegta gaisma rītdienai, dzima Latvija. Raugoties uz pagājušajiem gadiem, kuros bijuši gan Jaunlatvijas partija Kīviņa, Ulmaņlaika šķietamā lejputrība, padomju okupācija, genocīds, karš, nozīmīga Latvija genofonda iznīcināšana, tomēr esam spējuši rast spēku pareizajā zvaigžņu ritmā atzimt jaunai valstī šodienas Latvijai. Pasaulē ir vairāk par 7 miljārdiem iedzīvotāju. Uz zemeslodes mītošo tautību skaits mērāms vairākos tūkstošos, un katrai tautībai ir sava kultūra, valoda, tradīcijas, bet pasaulē ir tikai 221 valsts. Mums, latviešiem, ir sava valsts. Mums ir sava zeme. Dievs mums atvēlējis dzimtakrasti jūras malā, lai mēs šeit mūžīgos laikos vairot Latviju. Mazām tautām nekad nav bijis viegli, jo lielākie vienmēr centušies tās pakļaut. Ja agrāk liels impērijas mazās tautas iekaroja ar brutālu spēku, tad šobrīd tās izmanto cits, daudz smalkākus ieročus. Runa ir par informācijas karu. Par karu, kurā jau gadus esam ierauti katrs no mums, šai informācijas karā, ko mērķtiecīgi un profesionāli vada mums, nedraudzīgo valsts spēkdienestu, mēs cīnāmies cits ar citu. Šo uzbrukumu mērķis ir nācijas pašiznīcināšanas. Izmantojot informatīvo telpu, radio, televīziju, presi, internetu, piesaistot sabiedrībā pazīstamas personas un iesaistot augstas valsts pārvaldes struktūras un amatpersonas, sabiedrībā tiek kultivēta neticība savai valstī, savai zemē un pašiem sev. Mums tautai, kas piedzīvojas lielā kaimiņa zvērības pagājušajā gadsimtā, ir jāapzinās, ka atrodamies kara priekšvakarā. Un runa nav par augsto vai kaut kādu mīksto kārtu. Tiek gatavoti augsne reālām iebrukumam, kura rezultātā varam zaudēt savus bērnus, sievas, mājas, savu valsti. Ir pienācis pēdējais laiks nolikt malā aizspriedumus, aizvainojumus, neticību un šaubas. Mums jārod spēks kopīgam rokas trēdienam savas valsts nosargāšanai.
Cauri gadsimtiem esam prasījuši nosargāt latvietību un tam pamatā bijis cilvēku darbs un sirdsapziņa. Daudz līgatnieši novada ikgadējā aptaujā minējuši līdzcilvēkus, par kuriem gods un lepnums. Mēs lepojamies par mūsu novadnieku Andreja Cīruļa ļoti interesantā un raitā valodā aprakstītajiem stāstījumiem, kas liek straujāk tukstēt tā laika puiku un meiteņu sirsniņā. Šie stāstījumi ir atmiņas vecākās paaudzes līgatniešiem un mācības stunda jaunajiem. Mēs nekautrējamies teikt paldies mūsu darba kolēģiem, kas ar savu sirsnību, darba mīlestību un aizrautību spēj saviedēt visus līdzcilvēkus kopīgu mērķu sasniegšanai. Atzinīgi vārdi par līgatnes bērnudārs kolektīvu un šoreiz jo īpaši par bērnudārs vadītāju Guni Vietiņu, audzinātāju Līgas un Vizuļu un sirds auklītu Daci Daju. Mums ļoti svarīgs ir ik katrs darba darītājs. Un ja arī pašam šķiet, ka neesi augstā amatā, un ko tad es tur daudz, tad zini, līdzcilvēkiem tieši jūsu veikums ir ļoti nozīmīgs. Līgatnieši atzinību un paldies vārdus veltam sociālā dienas šoferim Induļa Jaunzemam un ilgadējai attieks darbniecei Ainai Rencei. Un vārdi, viņi ir ļoti atsaucīgi un izpalīdzīgi cilvēki, sevī ietver visu būtību. Augsts novērtējums līgatnieši acīs ir cilvēki, kas darbā ieliek sirdi un kuriem pienākums ir liela vērtība. Līgatnieši saka lielu paldies kultūras centra darbniecei Dainai Birmei un pašvaldības policijas priekšniekam Uldim Siliņam. Līgatnieši ļoti atzinīgi vērtē mūsu katru pārvaldnieku Aimu Šveicars un Ines Smatrozes sveikumu. Paldies! Un vienmēr ir vajadzīgi cilvēki, kas grib un spēj pulcināt citus. Priecājamies, ka līgatnē tāda ir visām paldies. Līgatnieši paldies Rasmai Johansonai un Agutei Klins. Šo sarakstu varam turpināt un turpināt, jo ik katrs godīgi darba darītājs ir pelnījis atzinību. Un vislielākā atzinība, kaut bieži vārdos neizteikti, mīt mūsu kolēģis sirdīs un slavās. Nekautrēsimies teikt paldies. Labs vārds sasvilkt sirds un dod spēku tālākam darbam. Paldies, līgatnieši, lai skaisti svēti un labs noskaņojums.
Līgatnes novads ir bagāts par gudriem, talantīgiem un uzņēmīgiem cilvēkiem. Trīs nedēļu laikā ikvienam Līgatnes novada iedzīvotājam bija iespēja nobalsot un izvirzīt kādu novadnieku Līgatnes gada cilvēka titulam. Jūsu balsis tika apkopotas, un šovakar arī Līgatnē zvaigznes mirdzēs visspožāk. Pavisam kopā šovakar šeit aicināsim četrus brīnišķīgus, uzņēmīgus, gudrus un iedvesmojošus cilvēkus, kuri pateicoties savam neatlaidīgajam darbam, savai uzņēmībai ir guvuši savu līdzcilvēku, savu mīļo un savu novadnieku atzinību. Līgatnes gada cilvēka nomināciju paziņošanai un apbalvošanais uz skatuves aicinu domas priekšsēdētāju Aināru Šteinu un Līgatnes kultūras un turisma centra vadītāju Ines Jokonovu. Šo atbildīgo darbu es nodošu jūsu rokās. Lai jums labi iet! Paldies, paldies, Ines! Šis tiešām ir ļoti atbildīgs, bet ļoti priecīgs darbs. Mēs atkal esam atgriezušies pie mūsu līgatniešu nominēšanām dažādās kategorijās un jāteic man, ka visai grūti, bet varbūt arī netik grūti, bija šos nominants izvēlēt. Es drusku palasīšu priekšā to, ko jūs esat rakstījuši savās anketās, un tad jau varbūt arī atpazīsim, par ko ir stāsts. Mūsu vidū ir cilvēki, kas ir visā spējis saskatīt iespējas. Ar savu enerģiju, entuziasmu, pozitīvu attieksmi un sirds mīlestību viņi ir kā paraugs, kam gribas līdzināties, paraugs, kam gribas sekot. Pavisam nesen, šķietam necilā vietā ienāk strādīga ģimene. Dažu gadu laikā, liekot vietā radošumu prasmes un darba mīlestību, ir radīts neliels, bet strauji augošs ģimenes uzņēmums. Viņi rada sev un kalpo visai sabiedrībai, un vienmēr aktīvi iesaistās visos novada pasākumos un svētkos. Mēs lepojamies ar katru uzņēmīgu nomadnieku, bet šogad, jo īpaši cildinām, kas ar savu vienkāršību, sirsnību un laipnību sniedz cilvēkiem patīkamas emocijas un garšas atmiņas par Līgatni. Mēs lepojamies gada uzņēmējs 2014. Diāna Gustava ar ģimeni lūdzam uz skatu. Saņemat šos vietus atzinības rakstu un šo bāzi, kurā ir iegribēta nominācija. Jūsu vārds, svētā ir. Kādas ir sajūtas? Es komentāriem. Man ir liels gods. Es ļoti lepojos, kad es atrodos šeit. Es izsakos lielākam pateicību. Par to, ka es varu dzīvot un strādāt Līgatnē, un ka man nav jāplīst par pasauli un jāatvēr sava vieta, liels paldies. Es lepojos, ka esmu paldies. Paldies!
Thank you.